Zlēks ir neliela apdzīvot vieta Kurzemes pusē starp Ventspilu un Kuldīgu. Šobrīd šajā pagastā dzīvo vien knapi 500 iedzīvotāji, taču savulaik Zlēks bija nozīmīgs un daudz kuplāk apdzīvots centrs ar bagātīgu kultūrvēsturisku mantojumu. Nevelti Zlēku apkaimi arī dēvē par vienu no visskaistākajiem pagastiem visā Ziemeļkurzemē. Visapkārt noslēpumaini meži, par sendienām liecina arī milzuma daudz dižozolu. Daudz vietu atrodami cilvēku rokas vēl neskart dabas nostūri, kuras ieskoj venta, bet turpat netālu savu plūdumu noslēdz abalu. Pirms pārsimt gadiem, konkrētāk 16. Gadsimta vidū, Zlēks piedzīvoja pirmo lielo ekonomisko uzplaukumu, kad šī apdzīvotā vieta kļūst par barona Ulriha von Bēra dzimtīpašumu. Kā teikts vēstures liecībās, par izcilu kļuvīt viss, ko un kur vien barons tur likt būvēt un celt. Īpaši krāšņas ir Zlēku muižas bijušais centrs, kas kopā ar plašo un apbūvēja bagātīgo muižas parku un Zlēku baznīcu veido vienotu ansambli. To joprojām uzskata par ievērojumu kultūrvēsturiskās ainavas paraugu. Pie muižas celtnēm piederēja arī ne tikai lopu un putnu kūtis, bet arī zirgu staļļi, manēžu un medību suņu māja, lai gan daudzas no ēkām gadu gaitā, jo īpaši sāpīgo garo okupācijas gadu laikā, ir daudz cietušas. Palikuši tikai mūri. Barons von Bērs ļoti mīlēja arī dabu, tādēļ vēlējās radīt plašu, skaistu apkārt un vienlaikus arī dzīvi. Un te bez lēdznieku roku darba nekas nevarēja notikt. Vietēji ieguldīja milzīgu darbu. Viss šī vienotā ansambļa izveidošanā. Šis kultūrvēsturiskais ansambls tikpat kā bez pārmaiņām pastāvēja turpat 200 gadu. Šis muižas ansambls ir īpaši interesants, jo ievērojami atšķiras no citu Kurzemē celto muižas centru vispār pieņemtā plānojuma. Piemēram, muižas dzīvojamās mājas margu režis, kas apastreiz atrodas Ventspils piejūras Brīdavas muzejā, ir viens no graznākajiem metāla kolumiem Latvijā no 18. Gadsimta. 8,5 hektāra lielajā muižas parkā savulaik tika izveidot arī vairāk dīķi, te arī aug dažādi svežzemi koki un krūmi. Pavisam nesen pie lasītājiem nonāca vēsturnieces un rakstnieces Laimdotas Sēles apjomīgais pētījums par Zlēku vēsturi un tās cilvēkiem gadsimtu gaitā. 4 gadu ilgais darbs ir vainagojis ar unikālu dokumentālu grāmatu Zlēks, laika un likteņi. Vairāk nekā 700 lapušu biezā grāmata ir unikāls kultūrvēsturisks mantojums. Tajā ir nevien unikāls vēsturiskas liecības, kas iegūtas arhīvos un muzejos, bet arī katrs satiktās lēcinieku un viņa dzimtas likteņu stāsti un vērtīgu fotodokumentālu materiālu. Iecer par grāmatu radusies Zlēku evaņģēliskās luteriskās draudzes mācītājiem Jānim Kalniņam, mecenātie Zintai un Girtam Štekerhofiem un Zlēku attīstības fondam, kuri vēlējušies, lai arī nākamās paudzes apjausta šī kultūrvēsturiskā mantojuma nozīme. Būtībā tā grāmata ir adresējums gan vecajām zlēcinieku paudzēm un tai pašā laikā visjaunākajām paudzēm, kurām varbūt senči nestāsta, varbūt ir aizmirsuši, varbūt kaut ko nezina, lai viņi uzzinātu pa savu pagastu, cik tas ir bijis svarīgs un cik ārkārtīgi būtiski notikumi tur kādreiz ir izcinājušies. Grāmata būtībā veido divas lielas daļas. Viena no galvenajām daļām ir tieši intervijas. Tās tapuši 4 gadu laikā. Ik nedēļ vēsturniec viesojās Zlēkās, tādēļ vietējie iedzīvotāji šīs dienas līgas iesaukuši par Laimdotas trešdienā. Tā bija, jā. Pirmos 3 gadus tā bija. Tad es braucu praktiski katru trešdienu. Varbūt kādas 2 gadā izlaidu, jo tur ar svētkiem kādiem vai brīvdienām sakrīt. Pēdējā gadā, kad es vairāk jau strādāju tekstu, tad es braucu retāk. Es braucu reizi 2 nedēļās, reizi 3. Tā uz beigām jau pavisam, jo tad man bija tikai, kā mēs teikt, rakstīšanas vaina, vai ne? Bet tā es braucu, jā, esot saukts manā vārdā trešdienas. Kā atzīst autora, bez vietējo iedzīvotāju lielās ieinteresētības un atsaucības, vēlams dalīties pašu pieredzētajā un senču mantojumā, šīs grāmatas tapšana būtu daudz sarežģītāk. Turklāt tieši paši zlēcinieku atmiņas par pašu piedzīvoto un pārdzīvoto parāda to īsto auru un likteņus, kādas Zlēks ir pārdzīvojis gan priecīgākos laikos, gan traģismu pilnos karu un okupācijas gados. Es vienkārši sapratu, cik tas ir vajadzīgs, ja? Jo tagad jau, nezinu, es tāds vecmodīgs esmu. Ja? Es uzskatu, ka tās saknes ir diezgan būtiski lieta, ja? Ka tu jūti, ka tev tur tie senči ir sviedrus lējuši un kaut ko darījuši un tev atstājuši. Kā tu tā? Ja? Es varbūt netik personīgi šoreiz, bet mans tēvs, mans onkuls, kas ir devs ļoti liels fotodokumentu, tur arī daži par visiem, par maniem pēcvecākiem, kā ir iegūts arī viss tie īpašumi, kā gājuši tie likteņi cauri šitam pagastam. Ļoti raibi. Tas arī ļoti tempi, tik daudz ir saglabājies.
Jā, nu saglabājies, es uzskatu, ka ir ļoti, ļoti, ļoti daudz, ļoti daudz, jo mēs jau no mazām dienām, nu teiksim, varbūt man konkrēti vecā māte, kurai bija bail tanīs laikos stāstīt visu to, kas ir noticis, ne, bet nu tagad jau tomēr mēs tur arī varam izlasīt, kā ir gājis Aunu dzimtai, kā ir gājis manam vecam tēvam, kā ir viņš ir bijis gan mācējis gan vācu, gan krievu valodu un tanī pašā laikā viņu aizved un es B, kā grāmatā minēts, aizved uz mežu un nošāva, lai cik tas skarbi nebūtu, un tā tie likteņi nebija ar viņu vienīgo, tur viss ir minēts, un tā kā ļoti labi ir parādīts, un tenī pašā laikā beigās arī mūsu skolas direktors Maigonis Aps, kas mūsu manā laikā, kad mēs bijām visi novada pētnieki un par zlēku traģēdiju un par visu mums tur tajā laikā bija jāzina visiem. Jau katram man arī bija savs stends. Es tur mācīju krievu valodā, jau tur atbrauc tur kaut kādi tie turisti tajā laikā bija jāiet jāpastāst. Un tur arī viņa liktenis ir pieminēts, ka viņš mīklaini. Viņš arī zināja daudz ko par mūsu šitā pagasta vēsturi. Visu to cilvēku vārdus, kurus es intervēju, kur man nes materiālus, fotogrāfijas vai dokumentus, viņu vārdi ir ietverti grāmatā iekšā sākotnējās lapusēs, nu, kā pateicības, jā, lai tomēr cilvēki zina, ka tur ir viņa vārds, un kaut viņš būtu atnesis tikai vienīgi bildi. Man bija viena cilvēka tā, bet tā bilde, ko viņš atnesa, tā bija tik fantastiska. Es domāju, ka viņa vārds tur atrodas 100% pelnīgi. Protams, grāmatas atvēršanas svētki notika pašās lēkās, un uz pasākumu sapulcējās vairāk nekā 100 cilvēku. Kas mēja vietējie, pat tie, kas strādājuši uz lauka, darbs likuši malā un steigušies svinīgo pasākumu. Pēc autors un vietēju iedzīvotāju vārdiem, dalība grāmatas tapšanā un klātbūtne tās atvēršanā bija katras liecinieka dzīvē liels notikums un gods. Es pats biju atbraucis, jo man tas tiešām interesē. Un cilvēki bija, kultūras namas bija pilns, gan no Blaks, no Ugāvas, no protams, no Ventspils un no daudzām vietām, no kur cilvēki, kur interesē un arī kur saist tā vēstura ar šeienu. Kā tur bija minēts, bija ļoti skaista rudens diena, cilvēku vārds tiešām vārds kartupējs apstājās un no kartupēja lauka attāca arī uz kultūras namu. Jo, nu, grāmata ir grāmata, taču ir paliekoša vērtība. Tas, ka kultūras namu zāle bija pilna cilvēku, tas, ka tās sejas, jau, kas man vērās pretī, ziniet, man ir tāds teiciens, ko es dažkārt tā kā pa jūpam saku, tobrīd man atkal bija tā reize, ka es it kā pat biju nobijusies no savas drosmes, ķerties tam visam klāt, to viss darīt, uzņemties tik milzīgu un neiedomājumu atbildību, pat jo tā ir atbildība. Es nerakstu pa izdomātiem, es rakstu pa īstiem dzīviem cilvēkiem, vai ne? Patrioti ir neapšaubāmi. Šobrīd gan liekas, ka tas patriotisms, tas svara kausā, tur vairāk ir dāmas, zlēku sievas, zlēku kundzes, dāmas, nu, sauc viņas kā grib. Bet, nu, es ceru, ka varbūt atkal arī stiprais dzimums, arī pamazām atkal uzkrās potenciāli, nu, ka ja nebūs tā, kā tā agrāk, nu, tā nevar būt, bet varbūt būs citādāk, bet tikpat labi. Es ļoti, ļoti, ļoti ceru, jo man ar to pagas nav īstenībā nekāda sakara. Man tur nav dzīvojuši nevienu senču. Es gribētu tieši jautāt, kāds jums ir sakars, un ja nav nekāds, tad kāda ir tieši lēks? Es nezinu, tā ir drīzāk tāda maģija, kas man uz turienu velk, jo arī manās daļaturtūras grāmatās tās zlēks ielien iekšā tik nemanām, ka es pat nespēju saprast, kā tas varēja notikt. Jā, un tagad es esmu saistīta ar šo pagastu uz mūžu. Es esmu lepna tagad teikt, man ir pašai savs pagasts. Mūsdienās par seno laiku krāšņiem zlēkās vairs daudz nekas neliecina. Taču vēl pagājušā gadsimta pirmajā pusē tā joprojām bija spilgta attīstībā.
grāmatā ir minēts, cik zāģi nav 20. Gados skanējuši par visu pagastu un cik nav būvēts mājas, jo katrs turīgāks ar diviem skursteņiem, kā stāstu, kā tur rakstīts, nu, mazturīgāks ar vienu skursteni tādī laikā, bet visiem bija savu iecer, savu zemīti, un, jo tā zemīti jau to cilvēku toreiz pabaroja. Ne? Nu, tagad 20 hektāri, nu, tas jau nav nekas. Ne? Un tu vaicāji par to, par tiem pēdējiem gadiem, ja salīdzinu, ne? Tad viss tās laiks 20. Gados tās mājas ir sabūvēts. Nu, pēdējos 20 gados jaunas mājas, nu, divas, trīs no jauna ir uzbūvēts, lai es ne... pareizi zin, cik tā ir pilnīgi, jo tas jau viss liecina tikai par to, ka, nu, vai nu cilvēkam ir rocība, vai nu, jā, tā kā toreiz bija pavisam cits skats uz to dzīvi, tagad zinām, mums vajag naudu, lai dabūtu naudu, kā lidmašīnā un brauc kaut kur viņu pelnīt, vai ne, un cerēs jau, kad atgriezīsies un to naudu ieguldīs un atkal kādu māju vai nu atjaunos vai uzbūvēs. Nu. Zlēks ir šausmīgi daudz zaudējušas. Zlēks bija apbrīnojami vitāls, es teiktu tāds pilnestīgs, daudzveidīgs savās izpausmēs pagasts. Ja? Visas 19. Gadsimt, nu, 18. Varētu būt, ka tad arī, bet vienkārši nav to liecību. 20. Gadsimta pirmā puse, nu, līdz otrajam pasaules karam. Un tad, kad nāca visi šie drausmīgi traģiskie notikumi no visām pusēm, no visām, no Vācu okupācijas vārstu, no Krievu okupācijas vārstu, turklāt vairākas reizes. Tas atņēma pagastam cilvēkus, tas atņēma pagastam intelektuālo potenciālu, ekonomisko potenciālu. Un beigās es teikšu, ka tas atņēma arī to dzīves sparu. Tas ir ļoti būtiski. Šobrīd, nu, šobrīd ir tā, ka es teiktu tā, ir vienkārši jālūdz Dievs, ja vismaz, lai jā arī neiet uz labo pusi, tad lai vismaz paliek tas, kas ir. Nu, kamēr atkal varbūt kāds spēku uzkrāsies, koncentrēsies, jā. Jo pagasts ar tādu vēsturi vienkārši nedrīkst pazust. Bet cik ļoti ir mainījušās Zlēks kopš neatkarības atgūšanas brīža? Neatkarības atgūšanas te jau dažādi tāpatās cilvēki daudz ir, kas ir prom. Kadreiz līdz neatkarībai to visu, ko darīja kolhos, cik tagad ir 3-4 kārtīgi lielsaimnieki, kas var apsaimniekot zemi. Kā roka darbs jau nav vajadzīgs, vairāk tāds vienīgais, kas vēl cik es zinu, lielākais darba devējs ir Bērs Plus, Anrijs Boži, kas, ja tāds te vēl nebūtu, tad jau. Jo katrā pagastā jau vajag divus kaut kāds uzņēmējs, bet, nu, pie mūsu sistēmas, nodokļu sistēmas un vispārējo, es pats arī esmu prom jau 20 gadus, savā laikā pastrādāju šeit gan kolhozā, gan vadošos amatos. Tagad ir savs neliels biznes pilsētā. Un... Diezgan bieži. Es gribēju jautāt, jā, no, es saprotu, ka un dzim te jau cik sen, stipri sen, un vai nav žēl pamest? Nē, pamest nekas nav. Žēl, jo es cik saviem spēkiem... Piemēram, šito māju šī nav dzimts māja, šitā ir iegūta, jo mēs man bērni bija pagājusi pie tur kaimiņu mājās, Gāršās, tur bija tanī laikā seši ģimenes dzīvoja, ko viņš arī grāmatā pieminējis, kā tur ir bijis daudz visādi, protams, tur bija daudz visādi, ģimenes dažādas bijām, bet nu visi tur dzīvoja tanī mājā, viņš viņu atgūt, tā ir viņa vecāka māja. Un tad es jau tanī laikā 80. Gadu beigās tad jau meklēju cilvēku, tad es jau biju šeit un biju iespēju šito īpašumu iegādāties vecākiem, un tad mēs kopīgiem spēkiem viņu ieguvām šito māju, daudz maz sakārtojam, vecāki dzīvoja,
strādāju kop zemīti, bet nu, dzīvi dzīvi. Mamīti mums aizgāja, tēvs pārcēlās uz pilsētu. Un tad es te, cik varu ar brāli mēs, un māsa man ir Rīgā, un tad mēs ar brāli te visi daram. 20. Gadiem, kā ir rakstīts grāmatā, cik mājas netika, visur zāģi skanēja. Nu jā. Galīs zemes cilvēki būvēja mājas un vaicāja, cik mājas tagad ir, cik ir Valter, kāds divas mājas uzbūvēts. Nu jā. Kas ir zlēkās mājas. Nu jā, bet tā situācija jau bija citāda, saprotiet. Nē, nu tieši tā. Citādi, pirmkārt, cilvēki bija pieraduši kārtīgi strādāt, ja, nevis gurķoties un kasīt dažas vietas, ja, un gaidīt, ka viņam kaut ko iedos, ja. Jā, vai gaidīt, es atceros, es braucu vēl kārtot papīrus, nu, tas arī bija 90. Gada sākums, vēl bija paisa sabiedrība, lai, bet nu jau bija tie sauktie breša zemnieki jau daudz. Es skatos tur Līvberzēs no Jelgavas braucu, tur visur ārā jau putekļi kupi, griežās, nu, aprīļa vidus, saulīt pa zemes ir silts, smuks laiks. Iebrauc te, tā kā izmirs viss. Kur tad ir? Viss sevišķi skatās vienkārši Mariju, ja? Iebrauc vēl vienās mājās, tur neteikšu kurās, ja? Nu, ap 11, ja? Kamēr te izkuļos. Skatos traktors, sāva arklis, kultivātori, visi sēpmašīni, nu, kas tev tur tā tehnikas minimums kaut kāds savākts. Zeme labi, viss kalni galā jau sen apžūs. Kur tas saimnieks? O, iekšā televizors skan. Skatās vienkārši Marija. Sējas laikā, ja? O, es saku, kur tad tā laukos skatās televizoru dienas laikā? Nu, nav jau ko darīt. Nu, jā, nu, tāds absurds. Tas ir tāds absurds, pilnīgi anekdoti, ja? Tas ir nu? Atgriežoties pie tā, jā. Kāda bija tie gadi, kad cilvēki Jā, un viņiem neļāva. Tas būs tev, jā. Jā. Ko tas padomu laiku pārējot mums pārējot laikā? Tagad, zini, mūs to teicienu, vācu laiku, krievu laiku, mums sievu laiku beigušies, un nu nezinu. Jā, bet aizmirst, ka nu jāsāk strādāt, vienkārši jāsāk strādāt, jā. Graša saimnieks Valters vēl labi atminis gan laikus, kad nācās piespied kārtā atstāt dzimtās mājas, gan vēlākos gadus, un laiku īsi pēc neatkarības atgūšanas, kad atgriezās dzimtajā pusē uz palikšanu. Jā, nu, es tāpēc gribu teikt, ka no sākuma likās galīgi bezcerīgi, ja, domāju, nu, gals klāt, ja, un man viss te viens otrs, nu, tā uzzināju, es jau Jelgavā nodzīvoju, nu, lielāko daļu, 25 gadus, laikam, jā, nu, pabeidz institūtu, aizgāju uz Jelgavu strādāt akadēmijā, un pēc tam vēl šur tur, Silavā, pēc tam strādāju, tad, nu, tā dzīve. Bet es, man tā dzīvšana ikā ir drusk atapušies cilvēki, ja? Jau, nu, daudz, tomēr, saimnieko un strādā un sapratuši, ka darbs ir tas arī izšķirošais, ja? Arī daudz tādu, kas izklaiņošies pa pasauli un laimi meklējot, ja? Atnākuši apakaļ, nu, gan tikai, nu, jāsāk no jauna. Nu, 20 gadu pagājuši, visi tur vecie lūžņi atdot lūžņos, vai to, ka krievu tehnika. Nu, jāpēk bišķi dārgāk, jaunāk un labāk. Es atcerījos tā kā mūs izmet no šejienas, vecētājiem abi pār 70 jau. Tad mēs aizgājām uz Kuldīgas tur pie mammas māsas. Tad vēl bija tās pirms kolhozes laiks, tad laikam tur tos 10 hektārus bija atstājuši pie tās mājas. Nu, jaunsainietība tāda. Tā vecētājs ar savu veco kleperu tur uzvaru, nu, es nezinu, savu hektāru 5 droši. Un ar rokām apsēja viss, jā, un es vēl staigāju pakaļ tur. Viņš atsēja vēl un vakarā ienāk, oj, mēs apsējām, vecēm mammai ziņoja. Un tad es domāju, jo, kādī, viņam ir 70 pāri jau, un man tikai 50 pāri. Un tad es nu tagad tā atmetīšu, man palika vienkārši kauns, ja? Un tad es atnācu atpakaļ, nu, tā domāju, nu, ko tad, nu, vecās tajās pūlējās, un cerēju, ka viss te dzīvos, un beigās neviens nedzīvoja, ja? Jūties tagad laimīgi šeit? Jā, katrā ziņā tas jocīgākais ir tas, ka es arī tā, ka te vēl bija tā Šanhaja apkārt, viss bardaksti. Tad es atbraucu un jūtos kā mājās, ja, kaut gan darba bez gala, ja, bez gala, bez malas, ja, tas sākums bija drausmīgs. Nu, bija jaunāk tā varēja viši pastrādāt, nu jau. 73. Gads jau pāri jau, kur tad, tā dūša jau ir, bet tā spēka jau vairs tā nav. Bet, nu, paldies Dievam, vēl jau kustos, izlaidies galīgi neesi, ja. Lai gan kopš neatkarības atgūšanas daudzviet Latvijas lauka reģioni joprojām pārdzīvo grūts laiks un ir pat pilnībā pamesti, zlēkās joprojām vērojams aktīvs dzīves ritms. Darba iespēja nav daudz, taču ir.
Lielākais apkaimes uzņēmējs ir vietējais, glēcinieks Andris Boži, un viņa kokapstrādes uzņēmums Bērzi Plus, nodrošinot vietējiem darba vietas. Aktīvā dzīve arī šeit ir diezgan labā līmenī, cik kultūras nams ir bijis vienmēr, un dramatiskos kolektīvos mēs visi no skolas laikiem tur teātros ir spēlējuši, un viss turpinās. Bija Līga Temlere, kas vadīja, kam bija viss tas, un tagad ir citi, tā kā viss jau iet uz priekšu. Salīdzinoši, ja? Nu jā, paskatās tepat kaimiņos, nu tad ir tā, ka vispār panīkums. Nu, mums ir skola, mums ir felšera punkts, nu, mums ir kultūras nams normāls, jā, baznīca, jā, nu, cilvēki vēl normāli. Darbs ir galvenais, te mūsu gatteris lielais, jā, nu tas jau arī milzīgs no svara, jā, un vietējais galvenais īpašnieks. Tāpat Rosija vērojam arī vienā no Latvijā vissenākajām skolām Zlēku pamatskolā. 1796. Gadā tika uzcelta pirmā skola kalpu bērniem. Necila vienstāvu koka ēka, kurā bija tikai viena istaba, kurā skolēni mācījušies, ēduši un arī gulējuši. Vēlāk ēka tika papildināta ar otro stāvu. Pašreizējā skolas ēka tika uzbūvēta 1884. Gadā, kurai pēc kāda laika tika uzbūvēts trešais stāvs. Mūsdienās pirms 219 gadiem divināto skolu ir bijuši centieni slēgt, jo katrā klasē ir tikai daži skolēni, tomēr vietējo spīci un neatlaidība ir ļāvusi skolu saglabāt. Skolas pārvaldniece Ina Paeglis Kalna uzsver, ka tieši skola ir viens no stūrakmeņiem nelielu apdzīvoto vietu turpmākai pastāviešanai. Skolēni ir tik, cik viņi ir, bet tā jau nav tikai mūsu problēma, ka mums ir maz skolēni. Es domāju, ka visās skolās ir maz to skolēni, jo cilvēki jau vienkārši paliek mazāk, viņu vienkārši jau nav. Un tā kā es domāju, ka salīdzinoši mēs nemaz nevar teikt, ka mums ir tik ļoti maz pret to iedzīvotāju skaitu. Ja, bet te pašā laikā daudz vietu Latvijā ir tādas skolas, kur pat ir mazliet vairāk skolēni nekā Zlēkas. Zlēkās tomēr tās skolas aizslaist ciet, bet Zlēkas turās. Bet ja nav skola, tā tad jau vairs nekā nav. Tad vispār tas nozīmē, ka nekā nebūs. Un to vispār, nu, es uzskatu, ka tas ir pilnīgs neprāts, kad aizver skolu ciet. Jo tas ir izglīti. Nu, vispār, nu, skola kā tāda, viņi ir, kur nāk bērni, nāk viņiem vecāki, un tomēr ir vieta, kur cilvēki pulcējās. Viņas prāt, šī grāmata var kļūt par papildu stimulu savu dzimtu vēstures izzināšanā, kā arī par pašu apkārtni, kurā bērni uzaug. Vienlaicīgi šis ir kā vērtīgs papildinājums arī vēstures stundās apgūstamai vielai. Es domāju, ka noteikti grāmata ir kaut kas tāds paliekoši vērtīgs, ja, kad jaunie varbūt pat daudz ko nezina. Un kad tas varētu būt viens no iemesliem, kad viņš, tas jaunais cilvēks, izlas to grāmatu, kad viņam rodas interesi jau par daudz ko vairāk un dziļāk. Šī varētu būt arī laba, teiksim, mācīt materiāls pašu vēsturē. Arī, jā. Nu, gan mēs jau tomēr tās to skolas vēsturi, jo mēs tomēr zinām, jā. Bet vispār, jā, ka grāmata tas jau ir tāds, nu, tāds jau kaut kas tāds taustāms un jau tāds izglītojošs materiāls. Zlēku dzīvē šis ir bijis nozīmīgiem notikumiem bagāts gads. Šovasar iznāca mākslas zinātnieku Ojārs Pārīša brošūra par Zlēku baznīcu, kas nesen atzīmē savu 370. Gada dienu. Tagad arī apjomīgā grāmata. Aktīvi rit sabiedriskā dzīve. Zlēcinieki ir pārliecināti, ka dzīves ritējums te nekad neapsīks. Tieši otrādi, Zlēks reiz atkal uzplauks. Apgleznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā, tik un tā. Nāk rudens apgleznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Man viņa ir viskaistākā.
viskaistākā, tik un tā. Mazliet par lielu, lai sasildot savu lakatu dotu, par lielu, lai paņemtu klēpī un apmīļotu. Mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos, par mazu, lai laistu vienu, es līdzi ceļos. Nāk rudens izgreznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Mazliet par lielu, lai sasildu savu lakatu dotu, par lielu, lai paņemtu klēpī un apmīļotu. Mazliet par mazu, lai palaistu vienu pasaules plašajos ceļos, par mazu, lai laistu vienu, es līdzi ceļos. Nāk rudens izgreznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā. Nāk rudens izgreznot Latviju, bet nepūlies, necenties tā. Mums viņa ir viskaistākā, tik un tā.